dzimusi Cēsīs. Biatlonā trenējas no 2000. Gada. Šogad pirmoreiz karjerā viņa iekļūst labāko desmitniekā. Pasaules kausa posmā finišējot 5. Vietā sprinta sacensībās Kenmorā, Kanādā. Šī ir augstākā vieta, kādu ieņēmusi kāda no Latvijas biatlonistēm. Dāmas un kungi, studijā aicinām Baibu Bendiku. Sveiki, Baibu! Labvakar, Baibu! Sveiki! Čau! Čau! Sēdi! Prieks tevi redzēt un teiksim godīgi, es neticu, ka Armands tev arī ir intervijas. Vispirms mēs tevi redzam tiešām dzīvē pirmo reizi dzīvajā. Un tu par to esi parūpējusies ar saviem šīs sezonas panākumiem. Piektā vieta pasaules kausā visu laiku augstākais dāmu sasniegums biatlonā. Pat pārspējot Madaras līdumus paveikt to, ko droši vien tu skaties maza būdama pa televizoru. Vai tu sevi esi pārsteigusi šogad? Pavisam noteikti, jo jau ap 40 vietām jau likās, o jā, baigi forša sezona ir iegājusies, bet piektā vieta tas jau bija jau tāds kosmos. Mazais kosmos. Jā. Tajā brīdī, kad tu izcīnīji piekto vietu, kas emocionāli notika ar tevi finišā? Ar vēl īstenībā neticējās baigi un arī pēc starta atsildoties bija visu laiku tā nopietna piektā vieta, kas notiek. mēs parādīsim skatītājiem par tavu šo pārsteigumu, lai viņi sajust un saprast, ko tu esi izdarījis. Daži mediju virsraksti mēs sākām ar pagājušā gada martu. Tas tiešām nav sen, nav vēl pat pagājis gads, kad mēs redzam biatlonisti Bendigā. Apsteidz 8 sāncences, 92. Vieta. Pagājušā gada decembris Bendigai neizdodas pacīnīties par augstu vietu pasaules kausā 93. Vieta ar mani. Bendika pirmoreiz pasaules kausa posmā kvalifikācijas iedzīšanai 43. Vieta. Pēc tam februārī 5. Biatlonista Bendika ar 5. Vietu gūst karjeras pirmos punktus pasaules kausā. Tie ir tādi virsraksti. Jā, nu, es domāju, ar to viss ir skaidrs, tas tavs kosmiskais, kā tu pateici, lēciens. Tev pašai tagad ir vienā teikuma atbilde. Kāpēc tagad? Tur īsmā faktori baigi daudz ir, bet īsmā viens no tādiem galvenajiem faktoriem man tāks ir arī tas, ka es šogad nesaslim. Pēdējos divus gadus man sanācis ap Ziemassvētkiem saslim, un tad uzreiz tas varbūt tas turpmākais progress, kas varēja pēc Ziemassvētkiem būt, viņš visu laiku izpalika. Bet šis lēciens, pat ar slimību vai bez, no 90. no 60. Vietas 5. Kā tu gāji pie vārdotājas, baznīcā bija, kas vēl tev palīdzēja? Tur jau laika apstākļi nedaudz palīdzēja, bet labi, tas nemazina tevis pašas iespēto. Principā jā, nu tur es pat īsmā to 5. Vietu man ir pašai tā grūti izskaidrot. Bet nu katrā ziņā varbūt pasaules kausos, jā, man nebija tik labas sacensības izdevušās, bet jau IBU kausos katru gadu bija progress arī pagājušajā gadā puslīdz labi izdevās Eiropas čempionātā nostartēt. Tas arī nebija galgolā, lai arī skatītāji nepārprot, ka tas nebija viena piektā vieta. Bija arī 15., bija arī 13., bija arī 22. Masu startā, kur tikai labākās startē. Tā kā tā tomēr ir tendence, nevis gadījums. Treneri, kaut kas mainīja šogad? Nu, tu mainīji kaut ko, varbūt nu, cilvēki, kas bija tev apkārt, es nezinu, kas tev slēpjas smērē, kas tev plinti padod, vai es nezinu, ko, nu, ka tī ir tā, sadzīviski. Pamainījās diezgan ļoti, jo es iepriekšējos gadus principā vienu pats trenējos, un tad jau lēnām jau tāds sakrājās jau nogurums no tā, ka tu viens trenējos, un šogad sanāca ar komandu, arī bija labs sparings no Lietuvas biatlonis Dianas Ilmāram sievas. Tā, ka tas ar baigi palīdzēja, un tā atmosfēra uzreiz savādāk nedaudz, uzreiz vieglāk psiholoģiski. Mm-hmm. Mēs rādam video, kādu tu esi darbībā. Jautājums par to, vai tās pārējās meitenes arī bija tādas šokētas, no kurienes tu? Principā, jā, bija diezgan smieklīgi arī apbalvošanā, kur Dorotēja Vīrere mani tā kā apsveica krieviski, un pēc tam nākamā poļu sportista Hojniša, viņa tā arī tā pozdravuļāju, un tā pildīja tā, tad nesapratījā no kurienes. Es atceros, mēs tev piezvanījām tad, kad tu izcīnīji 41. Vietu, mēs tevi apsveicām, un es atceros, tu telefonu otrā galā, tur ārzemēs bija pikt, tu teici, man pietrūka viena vieta līdz pirmajiem karjeras punktiem, pagājis šobrīd mēnesis, ja kopš tā brīža. Tu esi maksimālisti vispār pēc dabas, ka tev arī 41. Vieta tev
neapmierinātu, tev varbūt 30. 20. Vai tas tieši tas vien tā punktu lieta tur bija svarīga? Nu, varbūt pat nevienmēr tā vieta, bet tas, ka tu gribi izdarīt to maksimumu un pēc sacensības jūsties, ka tu esi izdarījis visu perfekti, vairāk tas. Salīdzinājumā ar Andreju Rastargujevu, kurš ilgi jau ir pie mums horizonta, un mēs gaidām viņu to pirmo uzvaru, un mums jau neapmierina šādi līdzjutējiem viņa 15. Vietas vai 20. Kas tev ir savādāk pret viņa nodrošinājumu? Kas tev nav, kas ir viņam? Nu, tur es diezgan domāju, ka atšķirība ir diezgan kosmiska, jo man ir principā pamata nodrošinājums, ko var federācija ar saviem sponsoriem nodrošināt. Un kas tas ir, principā, lai mums ir skaidrs, ar ko tu cīnies? Šogad ir nodrošināts ir slēpes, kas ir puslīdz, jā, jau ir jau kaut kas jau atlasīts. Kājas ir apaudz tātad, kas vēl šautene? Jā, nu, plinti, jā, mēs pavasarī arī uztaisīja jaunu laidni. Tā ka, pamatlietas ir, bet nekas tāds kosmisks, kas ir īpašās lietas. Mēs esam dzirdējuši, ātras slēpes ir pa to. Atslēgas lieta, jā. Es esmu atklājis kaut kādu vai tavi palīgi ir atklājuši kaut ko unikālu, ka tu arī tev izdodas tur, vai tas ir tikai tavs spēks? Nē, tas ir vairāk vai mazāk standarta komplekts, tur nav vēl nekas veikni tāds. Veikni šobrīd vēl, jā, jā. Nu, Andrejs mums ir skaļi pateicis, cik viņam ir nepieciešami eiro, lai viņš būtu top 3. Tev arī kaut kāda līdzīga summa, kad tu pateiktu, man, ja man būtu nodrošinājums, es tur būtu? Es tā kaut kā tik ļotajos jautājumos neiedziļinos. Es atļauju, lai citi man to sakārto un vienkārši kas ir no tā izdzīvoju un trenējos un daru savu darbu. Labi, nu tā neteiksim gan, jo tulītās būs citāts, kur mēs jau toreiz pēc savas 41. Vietas parādījām sporta studijas skatītājiem, bet tā kā pēc studijā mēs gribam atgriezties vēlreiz un atgādināt un ar šo pierādīt, ka tu esi meitene, kas tomēr iestājas par sevi, par savu sporta veidu. 19 gadu vecumā labo darbu portāls, kur švāc līdzekļus dažādu cilvēku mērķu sasniegšanai, tu pieteici sevi kā jauna sportiste, kurai nav nodrošinājums un kura grib palikt biatlonā, šī ir tava vārda tur. Šajā projektā, lai tu vienkārši, tev nebija naudas, nebija nodrošinājums, lai paliktu pēc junioru vecuma biatlonā. Šis izmisums solis, tu biji bezdibenī? Nu, pilnīgā bezdibenī, nē, droši vien izdzīvot arī bez tā finansējuma kaut kā, bet nu bija jau tā, ka tu visus tos gadus strādā un no vecāku līdzekļiem trenējies, ka jau paliek lēnām, jo žēl arī vecāku un viņus putināt ārā, tā ka nu, gribējās to kaut kādu to patstāvīgo kaut kādu vismaz nelielu atbalstu. Pēc šiem panākumiem nosacīt arī pārsteigumu. Ir nākuši klāt cilvēki, teikuši, mēs tev palīdzēsim vai kaut kādu no sponsoriem? Nu, pagaidām tieši man personīgi nē, varbūt jā, federācijā būs nedaudz vieglāk arī iet un prasīt, bet nu, es domāju, tas ir vairāk līdz vasarai jautājums. Pagaidām konkrēti nav man neviens nācis. Ar cerību, kaut gan mēs zinām, kā arī Andrejam ar tām lietām ir gājis un nav tik vienkārši to finansējumu atrast. Par to, kas tu esi, no kurienes tu nāc, kas tev palīdz atslēgties no sporta, lai atkal gūtu spēks nākamajiem startiem, mēs runāsim pēc reklāmas pauzes, palieciet kopā ar mums. Atgriežamies sporta studijā un mēs esam kopā ar meiteni, kur šajā ziemā, manuprāt, ir sagādājuši Latvijas sportā lielāko pārsteigumu divos posmos Ziemeļamerikā. Izcīnījis 5., 13., 15. Vietu par tām vietām jau mēs runājam un ļoti lielā mērā pārsteigusi arī savu sevi, Baiba Bendika. Baiba, no kurienes tu nāc, ja es tev liktu pateikt, kas tu esi? Kas tevi tādu ir izveidojis? Kas līdz 24 gadu vecumam, kā plika pa nātrēm, ir citusies līdz šim rezultātam? Dzimusi es esmu Pārgavas novada Rozalē, tagad vien vairāk pati dzīvoju pa Cēsīm. Jā, parst lauku mājā, 5 km no pamatskolas, lēnām dzīvojoties pa laukiem, slēpojot. Jūs esat trīs atvasījis ģimenei. Tas palīdzēja, bet tieši grūtības redīja, ka jūs tādi... Tu biji jaunāk, laikam, ja? Jā. Grūtības, domāju, ka ne, jo arī brāls trenējās, tad arī tad varbūt pat vecākiem vieglāk, kad tev ir iemesls divas veses treniņu, nevis vienu. Tētis bija tas tavs dzinuls, kas uzlika uz slēpēm? Pastūma, neapstājies uz priekšu vai, un arī varbūt grūtāk pat bija 18-19 gadu vecumā nekā bērnībā. Kaut kā man tā vairāk vienmēr īsmā bijis patstāvība, bet nu katrā ziņā, protams, jo man pirmais treners, Jurs Stīpnieks arī ir tētim bija pirmais treners. Tā ka... Zināja, kāda rakstura būs derīga. Mēs redzam tavus treniņu bildes. Ļoti vienkārši un varbūt grūts jautājums. Kas ir tajā biatlonā tāds?
ka tas ir tavs sporta veids, ka tev viņš patīk? Man jau no bērnības ir paticis gan skriet, gan slēpot. Un tā šaušana tas jau vispār ir kaut kas superīgs. Un arī, Kā ar medībām? Nav sanācis, bet man tās, ka nē, man negribētos dzīvnieciņiem nodarīt pāri. Klausi, man pietiekam mērķiem. Nu, ja jau tu pa tiem dzīvnieciņiem, jo braucot uz sporta studiju, uz interviju, skatījos, tu savā kontā Facebookā bija ierakstījis braukšu par skaķīšiem parunāt. Nu, mēs arī bijām to paraklamējuši tādā veidā, un tu to tā veiksmīgi paķēri. Ir tā līnija tev tuvu, ka vajag to, lai murrā tev klēpī kāds un viss sakārto to, kas iekšā varbūt vārās? Ir no, vienmēr mājās jau no bērnības ir bijuši kaķi, un arī ir forši, ka mājās tev sagaida arī kaķis un kaut kāds. Kamēr no laika ģimene dibināta, vismaz ir tāds sava veida jau bērniču. Tu esi beigusi Valmieras augstskolu. Kāda specializācija un kas pēc biatlona? Turismu organizāciju vadību pēc biatlona. Pagaidām nezinu, visādi varbūt, bet katrā ziņā ļoti forša programma un baigi atsaucīgie pasniedzēji. Tā ka var arī tomēr apvienot. Jā. Baigi salīdzinoši. Tiešām labi izdevās apvienot un pasniedzējiem vadību ļoti pretīm nākošu tā. Nu, tagad ir skaidri, sezona ir beigusies un tev viņa beigusies ļoti fantastiski. Nav beigusies vēl pasaules čempionā. Protams, bet ar tādu piesitienu, ka tagad no tevīm gaidīs. Tev ar psiholoģiski, tu to izjūti vai tomēr tu eji savās sliedēs un neuztraucies ko citu domā? Pagaidām ļoti izteikti nē, jo es domāju, jo arī tāpat tās visi saprot, ka vēl varbūt stabili, es tur desmitniekā visu laiku neskriešu, bet vismaz ir tā, ka jau var skatīties televizoru un cerēt, ka varbūt jau būs kaut kas jau labāks. Kas būs tas tavs mērķis pasaules čempionātā? Vietas varbūt pat negribētu nosaukt, bet gribētos, protams, izšaut nulis atkal un tad jau noskriet varbūt slēpošanas laikā ap minūti atkal zaudēt un tad jau vietas tajā redzēs. Mēs to novēlam ātras kājas un precīzi šaušanu, un tad jau viss izdosies. Tā kā... Pavisam nedaudz atlicis. 3. marts, laikam, pasaules čempionāta sākums, un 5. martā pirmais starts arī Latvijas sportistiem. Paldies, ka atnāca. Pie mums ciemos bija meitene no Rozulas, no Viensētas, 5 km no savas skolas. Tādā veidā rūdās tie stiprākie raksturi. Visu laiku labākā sasnieguma autora Latvijas un arī pasaules biatlonā mūsu sportistei.